apstākļi pamazām uzlabojās un mūsu šīs dienas svinīgais pasākums lēnā garā var sākties. Thank you.
kopvietu par ieguldījumu moto sacensību tiesāšanā. 40 gadi Miķeni krasē. Inta Gudē, kaisāt uz apbalvošanas ceremoniju. Un tur padās par ieguldījumu moto sporta sacensību tiesāšanā. 50 gadi Anna Sprinkutē, Miķeni krasē, 50 gadi. Ребят, спасибо за все, что вы сделали. Я вас жду на следующий год.
Будет еще гораздо лучше, чем Это самое главное для организаторов гонки, чтобы не было падений и проблем.